Kārli! Sāpņo, jo sāpņu mēdz piepildīties. Kārlis Pauls Lasmanis. Viens no viņas sapņiem piepildījās 2021. gada 28. jūlijā Tokijā. Kārļa precīzais tālmetiens Olimpisko spēļu finālā atnesa Latvijai zeltu 3-3 basketbolā. Trīs pret trīs? Jā. Čau, Džeki. Batmanu gaidījāt? Ko? Batmanu. Ko? Olimpisko čempionu. Trīs pret trīs basketbolā. Kārlis Lasmanis, ziniet tādu. Sagaidām Olimpisko čempionu. Čau, Nu, es sveicinātu. 3 pret 3 ģērtoju. Bišķi pa daudz te, Džeki, ne? Pa daudz, jo mums tur bišķi mazāks tās ģērtos. Mēs kopā 6 parasti esam treniņā. 30 jaunie hokejisti sāk cīņu par vietu Latvijas izlases sastāvā. 11 labākie janvārī dosies uz ziemas jaunatnes olimpiskajām spēlēm Korejā. Es domāju, ka Kārli to var parādīt un nedaudz pastāstīt, cik grūti tev šis dārgmetāls nāca slidas iedot man. Olimpiskā medaļa var padot par riņķi apkārt, bet nu... Smagi. Tur jau pa lielam veču nav ko, tur jau nav ko stāstīt, jūs jau paši saprotat, ja gribi kaut ko vinnēt, tad ir normāli jārubās un normāli jākapā. Es domāju, tas jau visos sporta veidos. 3 pret 3 hokeja izlasi trenē Lauris Dārziņš, kurš olimpiskajās spēlēs piedalījies 3 reizes. Viņam asistē Jānis Sprukts. Viņš olimpisko gaisotni piedzīvoja Vankuverā un Sočos. Kārus lielajās vai lepojās? Lepojās, varēja. Jo mēs, kad Luka māca viņiem lepoties, nevis lielīties ar panākumiem, bet tu kandidēsi arī, tu jau 15 gadus pa vecu, man liekas, es, ne? Lai kandidēsi, kūs 16 nāks tā. Es pamēģināšu. Man, nu, es pēc tāds babyface jau pēc sejas esmu, šo nepamanīs neviens. Ok. Interesants tas slīdz. Nav kā basīšu bots. Sākumā šitie te lēni. Wow! Atmuguriskais sliļojums čūskiņā. Tops, redzēja kā ripiņa acī. Kočs Sprukts, kočs Dārziņš ar ripām. Jums šoreiz arī mēs pagājušajā taisījām nedaudz vēl. Jūs labi uzturat vingrojumus, nedaudz vēl jums pieliksim pāris piespēlīt. 3 pret 3 hokejas pirmo parādīšanos ziemas jaunatnes olimpiskajās spēlēs piedzīvoja pirms 4 gadiem Šveicē. Turnīrs bija eksperimentāls. Par medaļām cīnījās dažādās krāsās tērpus starptautiskas komandas, nevis valstis. Pirms sacensībām sastāvos tika izlozēti sportisti no dažādām valstīm. Par noteikumu atšķirībām. Uz ledus vienlaicīgi notiek divas cīņas, jo spēles laukums aizņem vienu uzbrukumu zonu, virs zilās līnijas uzbūvēta laukuma apmale. 3 pret 3 hokejā spēku paņēmieni ir aizliegti. Spēles laiks 3-15 minūtes, obligāta maiņa ik pēc 45 sekundēm. Tā, nebija slēgt. Tā, tagad šīs diagonāles. Gatavi? Kāds tās galvenās atšķirības starp lielo? Hoķīt un 3-3. Nu, viņš ir vēl dinamiskāks. Hokejs jau vispār dinamiska spēle, bet skaidrs, ka šeit tās situācijas mainās ļoti bieži. Lai vai arī, nu, teiksim, vēl joprojām ir divi vārti, jums, kas basīti, jums tomēr ir viens grozs, tad vispār savādāks nianses. Mums tomēr tā struktūra hokeja it kā paliek. Vēl joprojām ir divi vārti, bet tās situācijas ļoti ātri mainās. Tu esi uzbrukumā, tu esi aizsardzībā. Tu it kā izeji pret vārtsargu, tur divi spēlētāji pret vienu. Ja tu negūsti vārts, uzreiz pretuzbrukums ļoti bīstams. Un tās visas situācijas nu, mainās milisekundē. Šito es saprotu, ko viņš šeit sāk. Es pilnīgi vienmēr tā atbildi, ka man prasa, kāda ir tās galvenās atšķības ar basketbolu un 3-3. Un atmet atpakaļ! Jā! Precīzi! Kas ir tavs sapnis lielais? Klasiskajā hokejā vai 3-3 hokejā? Labākie klasiskajās grāmas. Aizbraukt NHL uz spēlēt Bostonu. Kādā liekā 3-3 hokejs būs arī olimpiādē lielajā? Kādu dienu? Manuprāt, pēc 5-10 gadiem būs tāpat kā arī basketbols, streetballs. Es grasos aizbraukt uz Gangvangas olimpiskajām spēlēm un
uzrēt zeltu. Manā uzturēšanās ir svarīgākais vecums, kad tu ieliec to bāzi, kad tu saproti, ko tu gribi. Un te arī bieži vien izvēršas tās divas iespējas, vai nu tu būsi, vai nu tu nebūsi. Un šitas, man liekas, ir tas īstais vecums, nu, kad ir jāiedod, jāsaprot īsti, ko tu gribi, un jāsāk strādāt pie saviem mērķiem un saviem sapņiem. Labs treniņš, labs treniņdiena. Ok, 1, 2, 3, man sirdī! Latvijā! Bravo! Es domāju, ka Džeki nu jau ir nošāvus vairākas zaļas trenējoties pie šitādiem Džekiem, pie šitādām leģendām trenējoties. Man liekas, tā jau ir vienkārši milzīga pieredze pušiem. Tā kā. Paldies, ka atnāci ciemos. Nu, klausies, es saku, mēs sastāvā tev nevaram ielikt. Zinām, ka tev ir zelta medaļa, bet nu, ja vecuma cenzi, bet iedvesmai atnāci. Paldies, jo puišiem tas ir izcili, ja? Kurā sporta veidā sasniedz virsotnes, ja? tā pieredze, tu var parādīt Džekiem to savu darbu ētiku, tas viss no sfēras uz sfēras pārnesās. Tāpēc paldies, ka atnāc ciemos. Nu, vēl jums uzkarināt kaut ko kaklā. Paldies. Mamma teica, sēko savi sapņi. Sāpnis vai realitāte, bet pasmaidi, jo smaids neko nemaksā.